3x plus 1, ko varam nest pirms lielajām iekavām. Un mazajās mums paliek log 3 no x mīnus, no šajienas paliek 2, iekava ciet ir 0. Un tagad, ko mēs iegūstam? Mēs iegūstam vienkārši vai nu 1 ir 0 vai 2 ir 0. Tātad no vienas puses log 2 no 3x plus 1 ir 0 vai log 3 no x, es rakstīšu mīnus 2 uz otru pusi, ir 2. Kas mums sanāk šeit? 3x plus 1 ir jābūt 2 nultajā, jeb 1. Nu, protams, tas ir pie nosacījuma, ka 3x plus 1 ir pozitīvs un nav vieninieks. Tā, ko es tagad daru? Nē, maloju, protams. Nu, ne protams, bet maloju. Tas bija tad, ja mums ir tas mainīgais ir bāzē, ja tas 3x plus 1 būtu bāzē, ja? Tad mums nedrīkstētu būt viens. Šeit viņš, protams, drīkst būt viens, viņam galvenais jābūt lielākam par 0. Ko mēs iegūstam? Mēs iegūstam, ka 3x ir 0, jeb x ir 0. Un savukārt no šejienas mēs iegūstam, ka 3x lielāks par mīnus 1, jeb x lielāks par mīnus 1 trešdaļu. Der, manē, viņš ir nulīta, ir lielāka par negatīvu skaitli. Tātad šis būs viens atrisinājums. Savukārt šeit mēs iegūstam, ka x ir 3 kvadratā jeb 9. Un no otras puses x-am jābūt arī lielākam par 0. Arī der. Ja, tad mums der gan mīnus 1 trešdaļa. Gan mīnus 1 trešdaļa. Tā, es tādēļ domāju, kāpēc es sanācu, ka samudrījos pats, ja tā var teikt. Ā, es zinu, kāpēc. Tāpēc, ka izdarīju kļūdu. Jo mums jau neatkarīgi no tā, vai mums ir šis vienādojums vai šis vienādojums. Šito padzēsīšu nost. Mums jau piemērs bija šis. Un šajam piemēram definīcijas apgabals sastāvēja no divām lietām. Viņš sastāvēja no tā, ka 3x plus 1 ir jābūt lielākam par 0 un vienlaicīgi arī, protams, x-am jābūt lielākam par 0. Tad mēs ieguvām, ka x lielāks par mīnus 1 trešdaļu un x lielāks par 0. Kas nozīmē, ka ja mēs liktu atkal uz vienas, tad mēs iegūtu ko? Mēs iegūtu, ka mums der tikai tie, kas ir x stīri lielāki par 0. Tad no definīcijas apgabala viedokļa x lielākam par 0. Kas nozīmē šī piemēra gadījumā, ne piemēra, bet šī varianta gadījumā 3x plus 1 ir 1, jeb 3x ir 0 un x ir 0. Šis mums to nederēs, tāpēc, ka viņš, ok, viņš der no definīcijas viedokļa šim, bet pašam piemēram viņš nedarēs šeit, kur ir arguments x. Ne? Savukārt šeit x ir 3 kvadratā, jeb 9. Nu, kas mums der? Ja, tad šis gan mums der. Tā, un pēdējais. Noteikti, ja bija piemērs, kur vajadzēja noteikt abscisu tikai, ja, tad šeit mums pat nu, visus krustpunktu koordinātes. Nu, es ceru, ka saprotams, ka līdzīgi kā iepriekš, y-iem jāsakrīt, tātad logaritms pie bāzes 3 no 3x plus 1 ir jāsakrīt ar 1 mīnus log 3 no 1,5x. Nu, viennieku atkal mēs uzsvērsim kā log 3,3. Savukārt šito nesam vienkārši uz otru pusi ar plus zīmi, tā būs vieglāk laikam.
logaritms pie bāzes 3 no 3x plus 1. Redz, principā šeit iepriekšējā piemērā spilgti apstiprinājas tas, ka vislabākais ir vienkārši sākumā uzreiz noteikt definīcijas apgabalu un viss. Ne, tur bez kaut kādiem bez kaut kādām pārveidojumiem vēl pirms tam. Logaritms pie bāzes 3 no 1,5x un tas ir vienāds ar logaritmu pie bāzes 3 no 3. Es to arī darīšu tagad tieši šeit. Uzreiz noteikšu definīcijas apgabalu, lai es zinu, kāda vispār man x šiem piemēram derēs. Tas ir 3x plus 1 lielāks par 0 un vienlaicīgi 1,5x lielāks par 0. Jeb, nu šitas 3x plus 1 jau mums bija, x lielāks par 1 trešdaļu, minus 1 trešdaļu, un šeit izdalot ar 1,5x lielāks par 0. Principā tas pats, tad gala mums derēs tikai pozitīvie x-i, kā atrisinājumi šeit. Tagad jau tad varam darīt, varam rēzināt iekšā un atmest logaritmu. Tad mums būs 3x reiz 1,5x būs 4,5x kvadratā. 1 reiz 1,5x būs plus 1,5x ir vienāds ar 3. Nu, rēzinam ar 2, lai nav komatu. 9x kvadratā plus 3x un es tos sešnieku kā mīnus sešnieku nesu priekšu. Ā, un mēs varam izdalīt ar 3 izrādās. Tad mēs īstenībā varējām pareizināt ar 2 trešdaļām. Un kas mums sanāk? Mums sanāk 3x plus 3x kvadratā plus x mīnus 2 ir 0. Nu, diskriminants. B kvadratā, ja 1 kvadratā ir 1, 1 mīnus 4 reiz 2 reiz mīnus 2, tad ok, es uzreiz jau lieku plusiņu, un ir 12 reiz 2, 24 plus 1, 25 kā 5 kvadratā. Tātad, x1, mīnus b šai gadījumā ir mīnus 1 plus sakne no diskriminanta, jeb 5, dalīts uz 2a, jeb 6. Un iegūstam 4 sestdaļas, jeb 2 trešdaļas, kas mums ir lielāks par 0, tātad der. Savukārt x2 mums ir mīnus 1, mīnus 5 dalīts uz 6, tātad mīnus 6 dalīts uz 6, jeb mīnus 1, un šis mums neder. Bet nu mēs atradām tikai x koordinātu, tagad mums atliek atrast y koordinātu. Un principā to var izdarīt vienkārši ieliekot jebkurā no vienādojuma. Mēs likšu pirmajā. Y ir logaritms pie bāzes 3 no 3 reiz x, jeb 3 reiz 2 trešdaļas, un tas viss plus 1. 3 reiz 2 trešdaļas būs 2, 2 plus 1, 3, log 3, 3 būs 1. Tātad atbilde būs 2 trešdaļas, un 1 ir mūsu kruspunkta koordinātes. Tā, no garās tēmas tas viss. Tas viss. Tad nākamajā filmēšanas reizē tad logaritmiskie vienādojumi, kurus var reducēt par algebriskiem, mums ļoti principā tāda pati tēma bija pie eksponentu vienādojumiem, ja, ka mēs to logaritmu aizstāsim ar t, vai nav ar kādu citu mainīgo pārsvaru ar t, un tad iegūstam kaut kādu vai nu lineāru, vai kvadrātisku, vai kaut kādu citu, bet nu algebrisku vienādojumu. Labi, paldies par uzmanību.